Re, viss ēters ir te! Es tikai ietvītoju un visu pārējo izdarīju Latvijas cilvēki, tā saka Eiropas cilvēks Latvijā Reinis Pozņaks. Viņš ir Twitter konvoja izveidotājs, kurš sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, aicināja cilvēkus palīdzēt un ziedot automašīnas. Stāsta Madara Līcīte. Lai nākamais gads ir tāds, kad gaisā paceļas tikai putni, nevis Krievijas lidmašīnas. Tā svinīgajā 2022. Gada Eiropas cilvēka Latvijā apbalvošanas ceremonijā ciet ukraiņu dziedātāji. Nominācijai gada cilvēks izvirzīti 12 pretendenti. Viņu vidū mūsu kolēģis Gints Amoliņš, kurš arī pašlaik atrodas Ukrainā un gatavo reportāžus. Taču trīniekā iekļuvuši trīs – Rīgas mērs Mārtiņš Staķis, Eiropa direkt Dienvidlatgala centra vadītājs Oskars Zuģickis un Twitter konvoja organizētājs Reinis Pozņaks. Solidaritāte ir viena no Eiropas vērtībām, un Latvija sev pierādījusi kā viena no lielākajām ziedotājām Ukrainai. Tai skaitā pateicoties Pozņakam. Eiropas cilvēks Latvijā ir Reinis Pozņaks. Pozņaks uzsver, ka savu zemi Ukrainu noteikti atgūs. Tieši Ukraina ir tā vieta, kas tā valsts, kas parāda mums faktiski pamatvērtību gan Eiropai, gan demokrātijai, kā nu, vāra valstī pieder tās cilvēki vistiešākajā veidā. Un, ja šie cilvēki nebūtu gribējuši par valsti nosargāt, tad tas nebūtu izdevies armijai vienai pašai. Sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, daudziem bija bailes, neziņa, taču pāri visam vēlme palīdzēt. Šodien, es domāju, ka tā ir tā diena, kad mēs varam teikt paldies gan tiem cilvēkiem, kas varbūt noziedoja 1 eiro vai 50 eiro, vai organizēja konvoju, vai palīdzēja Ukrainas bēgļiem, vai kaut kādā citādā veidā turpina atbalstīt mūsu Ukraiņu draugus un partnerus. Eiropas gada balva tiek pasniegta jau 25. Reizi, un to piešķir cilvēkiem, kuri nes Eiropas ideju Latvijā vai Latvijas vārdu Eiropā. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.